lost it or still going? Wouldn't that be nice? Tagad discovery atvērās, ka mēs no kapa. Ja mēs tagad izraksim treasure, būs dubultā experience. Nu tas arī, bet būs 4x, tāpēc ka discoveries. Cik tur sekundēm ir 50% vairāk experience. Un ja tu tā dēji treasure, tad tu dabū dahujā. Bļiņ, karoči, te skapī vienā ir treasures atvičai zelb. Avo, atrakā. Haida cepura 22% svars.
cik man tais sauc? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 tūkstoši.